Putnu gripa sasniegusi arī Liepāju. Pārtikas un veterinārais dienests ziņo, ka šī infekcija laboratorijā šodien apstiprināta trim Liepājas ezerā atrastiem mirušiem ķīriem. Pašvaldības uzdevumā ornitologi turpinās uzraudzīt putnus, tikmēr PVD aicina iedzīvotājus aktīvi ziņot par dabā un arī pilsētvidā atrastiem mirušiem putniem un dzīvniekiem, lai ierobežotu lipīgās slimības izplatību. Turpina Inese Ķestere no TV Kurzeme. Liepājas ezers ir daudzu tūkstošu ūdensputnu iecienīta ligzdošanas vieta, ko pētniecības nolūkos regulāri apseko ornitologi. Aizvadītās nedēļas nogalē viņu lielo ķīru kolonijā atrada septiņus beigtus putnus. Aizdomas par to, ka labi nebūs, tas jau tajā vienā vietā arī bija, jo tur bija trīs kopā salīdzinoši nelielā teritorijā, tas ir kaut kā 2 metru radiusā, uz ligzdām, bez koduma pazīmēm. Ievācām šos te plīķus, tālāk jau analīzes parādīja, ka ir aizdomām ir pamats. Laboratorijā šonedēļ apstiprināja, ka trim no atrastajiem ķīriem nav cēlonis ir putnu gripa. Tā šogad konstatēta vairākās vietās Latgalē, Vidzemē un Kurzemē. Kopumā aizdomās par putnu gripu līdz māja beigām Latvijā laboratoriski izmeklēt aptuveni 160 savvaļas putnu paraugi, un šī slimība apstiprināta 63 gadījumos. Tas, ka viņi ir atnākusi arī līdz mums, nav tāds liels pārsteigums, jo tomēr putni visu laiku kustās, viņi migrē, un ja kādreiz ļoti runāja varbūt par to, ka putnu gripa ir tikai sezonāli tajā gājputnu migrēšanas laikā, tad valstīs, kurās jau daudz vairāk gadus ir šis vīrus vidē, viņi jau vairs nerunā par tādu sezonalitāti. Tā kā. Visu laiku? Visu laiku. Mājputnu turētājiem pārtiks un veterinārais dienests iesaka sekot līdzi jaunākajiem biodrošības noteikumiem un jāuzmanās arī mājdzīvnieku, piemēram, suņu īpašniekiem, jo reģistrēta gadījumi, kad no putnu gripas mirst arī zīdītāji. Piemēram, šonedēļ Daugavpilī no šīs slimības mirusi lapsa. Suni noteikti nelaižam klāt šādiem beigtiem putniem, jo līdzīgi kā lapsa, kas iebāž savu degunu kaut kur, kur nevajag, arī suns tādā pašā veidā varētu iespējams inficēties. Ja ieraugam šos beigtos dzīvniekus, nē, ja viņiem klāt neaiztiekam viņus rokām, primārais pats galvenais, ko daram, ir zvanam pārtikas veterināram dienestam. Par mirušiem savvaļas putniem un dzīvniekiem jāziņo zvanot PVD uzticības tālrunim 67027402, precīzi aprakstot līķu atrašanās vietu, lai atbildīgie dienesti pēc iespējas ātrāk varētu savākt iespējamo infekcijas avotu un ierobežot tās tālāku izplatību. Šī iemesla dēļ savārgušus apātiskus savvaļas putnus nedrīkst nest uz dzīvnieku patversmēm vai veterinārijām klinikām. Ar putnu gripu slimo vistas, kaijas, pīles, zosis, strausi, retāk arī citas putnu sugas. Slimību profilaks un kontrolas centra mājaslapā, kur atrodam plašāk informāciju par putnu gripu minēts, ka ar to var inficēties arī cilvēki. Ines Ķestere, Justs Kurviņš, TV Kurzeme.